Ko mēs saucam par divplaknu kaktu? Tā ir figūra, kur veido divas pusplaknes ar kopēju robežu. Un šīs pusplaknes neatrodas vienā plaknē. Man ir pusplakne alfa, plus pusplakne beta un kopējā robeža taisnēmēm. Divplakņu kakta leņķis ir leņķis starp perpendikuliem, kas novilkt katrā no kakta skaldnēm pret šķautni. Plaknes ir skaldnes, šķautne, MN. Kā mēs to darām? Mēs atliekam uz taisnes MN punktu B. Tālāk. Plaknē alfa no punkta A velkam pret B perpendikulu pret malu, pret šķautni MN. Tālāk. Pamatplaknē beta mēs ņemam kādu punktu C, velkam pret punktu B perpendikulu. Tā, lai sanātu perpendikuls pret taisni MN. Un tad nu lūk šis te leņķis starp šiem perpendikuliem. Leņķis A, B, C. Nu, ko mēs tur pierakstīsim? Kaut kādu gammu. Leņķis gamma. Šis ir divplaknu kakta leņķis. Leņķis starp perpendikuliem, kas novilkti katrā skaldnē pret tā šķautni. Cik tad divplaknu kaktu ir tetraedram? Nu, mēs varētu pakrāsot tur kādus perpendikulus pret šķautni AB. Vienu, otru. Es pašlaik, zinot, ka tas ir tetraedrs, regulāra figūra, pamatā jābūt raustītajai līnijai. Uzvilku divus perpendikulus pret kaut kādu punktu O. Viens perpendikuls, otrs perpendikuls, un starp šiem perpendikuliem ir mūsu meklētais divplaknu kakls ar kaut kādu leņķi. Tātad mēs varam paņemt šo rādām pociņu šādu te pret šķautni AB. Leņķi meklēt pret šķautni BC starp pamatu un BCD, pret šķautni AC starp pamatu ABC un aizmugurējo skaldni ADC. Un tāpatās mēs varam meklēt vēl trīs šādus te leņķus kaktus divplakni. Tad viens, divi, trīs, četri, pieci, seši. Tetraedram ir seši divplakņu kakti. Cik tad ir kubam? Kubam varētu meklēt šeit pret pamatu vēl divus perpendikulus, bet tā kā mēs zinām, ka sānu šķautnes ir perpendikulāras pamatam, tad arī šeit ir divplakņu kakti. Pret šķautni AB, pret šķautni DC, un tā pret katru šķautnīti viens, viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi, desmit, vienpadsmit un divpadsmit divplakņu kakti. Kubam mēs varam meklēt 12 divplakņu kaktus, bet viņam viņi visi ir 90 grādus lieli. Kāds uzdevums? Dota regulāra trīstūra prizma BCA B1 C1 A1. Cik liels ir divplakņu kakts starp plaknēm AA1 B1? Tā ir priekšējā plakna. Un AA1, C1, C. Principā te varētu vilkt kaut kādus perpendikulus pret malu, pret šķautni AA1, bet mēs īstenībā ļoti labi zinām, ka
trīsstūra prizmai, sānu šķautnes ir perpendikulāras pret pamatiem, un tāpēc varētu meklēt šo leņķīti, teiksim, tikai pamatā. Tas būtu tāds pats leņķītis kā pamatā pie trīsstūrim pie virsotnes A vai pie virsotnes A1. Ko mēs varam darīt? Ja mums ir tas trīsstūrītis, pamata trīsstūrītis, zināms, ka visas malas vienādas, A, B, C. Tas ir vienāda mala trīsstūris, jebkuram trīsstūrim. Iekšējo leņķu summa ir 180 grādi. Bet ja mēs meklējam, cik tad mums ir liela šie trīs vienādie leņķi, tad mēs vienkārši izdalām vienādu malu trīsstūrim 180 ar 3 un iegūstam 60 grādus lielu leņķi. Tad C, A, B leņķis ir 60 grādi. Vēl viens uzdevums. Leņķis ar vienādu sānu taisleņu trīsstūriem. Trīsstūra EBC un kvadrāta ABCD plaknēm ir 90 grādi. Tad šis te leņķītis ABE ir 90 grādi. ABE leņķis ir 90 grādus liels, taisns leņķis. Ja varētu teikt, ka EB ir perpendikulārs BA. Un arī ir teikts, ka taisleņķa trīsstūris EB ir perpendikulārs arī BC. Un tai lasīsim uzmanīgāk. Leņķis starp vienādu sānu taisleņķa trīsstūri. Tātad šīs malas ir vienādas. BC ir vienāds ar BE. Un BC mums izrādās ir dots, tas ir 6 centimetri. Tālāk lasām kvadrāts. Ja tas ir kvadrāts, tad arī šīs visas malas ir 6 centimetri. Noteikti attālumu AE. Nu, pamēģināsim uzzīmēt, kā tad tas AE izskatās. AE mums tiek jautāts, cik viņš ir liels. Cik viņš ir liels AE? Nu, un ja mēs tā paskatāmies, ka mums ir trīsstūris A, B, E, divas malas ir pa 6 centimetri lielas, tad A, E mums būs pēc Pitagora teorēmas hipotenūzu rēķinot 6 kvadrātā plus 6 kvadrātā ir divi gabali 6 kvadrātā. Un ko mēs tur rēķināsim? No divi sakna nevelkās, no 6 kvadrātā velkās gan. 6 saknes no 2 centimetri kvadrāta. Nē, bez kvadrāta. AE ir 6 saknes no 2 centimetri. Vēl viens uzdevums. Aprēķināt PA. Kas mums ir zināms? PB ir 4. PB pēc zīmēm ir perpendikulārs BC. BC ir perpendikulārs AB. AB ir vienāds ar BC. Ir 10 vienības, šoreiz centimetri nav teikti. 4 vienības un 10 vienības. Un jautāts ir, cik garš ir PA. Kā to var izrēķināt? Paskatīsimies, ja PB ir perpendikulārs BC, ja viņš perpendikulārs kādai taisnai pamata plaknai, tad viņš perpendikulārs arī pamata plaknai un perpendikulārs arī AB. Kā to var ātri apskatīties?
kāda multfilma. Ja man ir taisna AB, kas ir perpendikulāra plaknei, tad šī taisna ir perpendikulāra jebkurai taisnai, kas ies cauri punktu B. Maziņa multfilmiņa. Tas nozīmē, ka mēs skatāmies trīs stūri. Schematiski APB. B ir taisnais leņķis, mala ir 4. Cik tad ir mala AB? Ja tā ir vienāda ar BC, tad arī 10 vienības. Rēķinam. Atkal hipotenūzi jārēķina. AP ir vienāds ar kvadrāta sakni no 10 kvadrātā plus 4 kvadrātā. Tas ir kvadrāta sakne no 100 plus 16. Tas ir vienāds ar kvadrāta sakni no 116. Varētu jau tā atstāt, bet īstenībā, ja tā parēķina ar kalkulātoru, 116 ir 4 reizi 29. No 4 sakni velkās, no 29 nevelkās. Un AP, ja PA, mums ir 2 saknes no 29 gara. Un maziņš bonusiņš. 12. Gadā valsts eksāmenā bija prasīts ļoti smalkā veidā uzzīmēt šķēlumu trīstūra piramīdai caur trim punktiem, kas atlikt uz piramīdas šķautnēm ABC. Bet šis tika vedināts caur, teiksim tā, caur puķēm. Tiek prasīts konstruēt punktu P, kurā taisna BC. Taisne BC, tad jāvelk taisne BC. Krusto plakni KMN pamata plakni. Tad pagarināsim pamata plaknai kādu taisnīti MN un atradīsim šo te krustpunktu, kuru mums teikts jānosauc par P. Konstruēt B punktā taisni, pa kuru šķeļas plakne ABC, tas ir mūsu meklējumā šķēluma plakne, un pamata plakne KMN. Un tad te pavisam vienkārši mēs savienojam punktu P un A un iegūstam kaut kādu papildus punktu. Pieņemsim, ka O. Un jāatbild uz jautājumu. Plaknes ABC, šķēluma plaknes meklējumās, un KMN šķeļas par taisni. Mēs tikko savienojām P ar A. Un pie vienu ieguvām vēl vienu punktiņu. O, kuru var savienot ar C, lai šķēlums smuki izskatās. Konstruē piramīdas LKMN šķēlumu ar plakni ABC. Tad mums vēl ir AB jāsavieno. Un šī figūra O, A, B, C ir piramīdas šķēlums ar plakni. Daudz stūris, 4 stūris. Tikai tev ir papildus defekts, vajadzētu būt, ka aizmugurējā taisne ir ar raustītu līniju, jo mēs viņu neredzam. Un arī šai te AO būtu jābūt ar raustītu līniju, jo mēs viņu neredzam, bet tā kā mēs viņu zīmējam vienlaidus, tad viņa man vai nu visā garumā vai tikai OA ir raustīta. Tikai OA raustīt uzreiz nevar iegūt. Tātad šāds bija 12. Gada uzdevums par piramīdas un plaknes šķēlumu. Un šķēlumu mēs ieguvām OABC, kuru arī izkrāsojām. Paldies par uzmanību!